Once upon a time there was two peeps that just loved food and zebras. Okay, let's have fun. Vino is good. Oh, tas ir vietīgi. Tas man liekas bija arī tas, ko es ēdu. It's time to get nasty. Nasty. Oh my god. Mana? Ok, es izdomāju vlogošu ar savu telefonu, tomēr lādējās kamera. Mēs esam ar Barbaru šodien satikušās. Dievs, mēs esam tik izgaismots. Mēs ar Barbaru esam satikušās un mēs šodien vienkārši burvīgi pavadam laiku. Un mēs atnācām uz kādu pumpkin paēst, apmierināt savas munchy, junky vēlmes. Mans ēdiens ir tās pēc medūzes. Look at this sexy portobello sēne vienkārši. Goodness! Oh my god! Tas ir tā kā praktiskais lafēts ar nāzes. Nāzes everywhere. Protams, ka Barbara paņēma arī to pašu. Šitā jāēd ir tomāti, jā? Look at this. Barbara. Tā kā Batmans lido ar to savu. Kāds bija Batmans teams? I look fine, I guess. Bet tikai tukšums ir vidū vienkārši. Wow. Bonjour. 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 Mamacita. Bonjour. Es turpinu sēdēt saulē. Thank you for being here with us. We just really like Flume the artist yet. And we decided to make a video for fun. So enjoy. But first let's enjoy Flume's original idea. Bonjour. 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 Thanks, Barbara, for editing our version.